Nākošais mums speakeris būs vīrietis. Es priecājos par katru vīrieti mūsu grupā, jo galu galā kādam ir jānes galdi, kādam ir jānes krēsli. Un, nu, lai vai kā būtu sievietes ir stipras, bet viņas visu nevar. Bet ne tas vien man patīk šajā cilvēkā, viņš ir ļoti sirsnīgs, viņš ir ļoti atsaucīgs, viņš vienmēr palīdz, viņš vienmēr iesaistās, viņš vienmēr atbalsta. Un es zinu, ka arī bijuši gadījumi, ja kaut ko vajag, tad viņš būs pirmais, kas palīdzēs. Tādēļ es ar lielu prieku aicinu šīs skatuves, kā arī Hoprātu uzņēmēju ar tēmu, kā nutrienti vīrieti pusmūžā var palīdzēt justies 20 gadus jaunākā. Labdien visiem! Labdien visiem! Mani sāc Kārlis. Godīgi sakot, man ir 57 gadi, ja kāds netic. Var pasparādīt. Strādā IT nozarē. Vēl to. Ok. Un manā tāda saskaršanās ar nutrientiem, pirms korai klubi bija tāda ļoti vienkārša un dzēja visādas tēviņas. Nu, vairāk nevis dēļ veselību, bet tāpēc, ka garšoja tēviņas. Tik pa brītiņām reizi gadā kaut kāds paskatījos pasaulē interesants vitamīns, kas ir uz dabas produktiem. Nu, kādreiz sūtīja no Jaunzēlandes, gan no Amerikas, un izrādās arī no vietējiem izplatītājiem paņēma. Nu, tādā veidā es apmēram iepazinu to nutrientu tirgu un praktiski man likās, ka vairāk tur no tiem nutrientiem neko gaidīt nevar. Un tad bija gadījums dzīvē, kad manai vecākai meitai, viņa strādā un dzīvo Anglijā, dēļ darba, kurā viņa stiepa smagus priekšmetus, radās nopietnas muguras problēmas. Un nonāca tik tālu, ka faktiski jau bija nozīmēta operācija. Un, bet nu kaut kā tā paveicās par laimu operāciju pārcēla. Un tad man draugi teica, nu, var taču pamēģināt citu ceļu. Un tiešām sameklēja savā laikā arī cilvēks, kas kaut ko saprata no nutrientiem. Viņai uztaisīja programmu 5 mēnešu laikā. Un programma bija apmēram 5 mēnešu. Jā, 5 mēnešu laikā divi lidojumi uz Latviju ar speciālā masāžā. Viņš šo problēmu aizmirst pagājuši kaut kādi divi gadi, nav nekas parādījies. Un tad es sapratu, jā, tas ir kaut kas interesants, tad nutrientē var noticēt. Pazinu kādu cilvēku, kas darbojās koreļos, uzzvanīja, teica, ok, atnākam parunāt, atnāc parunāt. Satikām, es saku, nu, vairāk man palīdzēt, nu, tad ir višķiņ tur muguras sāp, tad ir problēmas ar ceļiem. Cilvēks uz mani skatās un saka, nu, vispār tu ūdeni nedzer, un tad vajadzētu kaut kādu attīrīšanas programmu, ja tev toksīnus, parazītus, kādu parazītu, kāds man makarons, kā arī nausīt, tur ir. Bērnībā mums mācīja trīs cārtu, lenteņi, cērums, spalīšu visu katru parazītu. Nu, labi, pierādāju. Nu, labi, tagad ejam tās visas programmas ar ūdeni, protams, bija grūti, jā, man uzreiz vajadzēja kaut kāds 2,5 litrus gandrīz izdzert, un, protams, es nebiju pieredze. Bet kaut kā to pieļauj. Nu, paldies Dievam, es biju no tiem cilvēkiem, kam koralmaina neizdarīja neko tādu. Nu, nebija negatīvas reakcijas. Nu, dzer, nu, nekāds starpīt, dzer vai nedzer, bet, nu, labi, ja jādzer, ir tad dzer. Un izgājām jau gandrīz iziet visu tās attīrīšanas programmas jau bija beigušās, sākām kolovat, un pēkšņi saka, nu, zini, tev vajadzētu tagad ir bilironam atlaids, vai paņem biluronu. Vāc, es jau teiktu kaut kādu naudas ielicis, nekādu rezultātu nav, tagad vēl bilurons un tā. Viņi saka, bet nu tev palīdzēs. Labi, noticē. Izgājām. Nu tad tas reālais rezultāts, nu faktiski es jau arī biju sen biju pārliecināts, ka ķermenis, ja viņam dod šos celtniecības materiālus, viņš pats var sev sabalansēt. Un tāda man bija iekšējā pārliecība. Ok, izējām visu programmu, pabaro manam biluronu, un tad pirmais apmēram
divas nedēļas pēc Vileroni jau lietošanas, es pēkšņi to ceļi vairs nesāk. Ceļi man bija tā, ka bija sāpēja apmēram jau no kādiem gadiem 40, tad apmēram jau kaut kādus 18, 17, 18 gadus jau sāpēja ceļi. Viss kaut ko mēģināja darīt, diezgan neizdevās. Ne, ar tradicionālo medicīnu bija fizioterapijas un tā tālāk. Un beigās jau viss bija nonācis tik tālu, ka braucot automašīnā, man apmēram 40 minūtēm vajadzēja celties kājās, kaut kur iziet pastaigāties, lai atpēl varētu braukt. Lidmašīnā lidojot apmēram stundis varēja nosēdēt, tad vajadzēja pakustēt kājas vai pamasēt. Un tagad tas viss pazūt, un tu jūties vālds. Foršs sajūta ceļa vairs nesāk. Pagāja vēl pusgads, es lidoju uz Vietnamu, tur laikam kaut kur 11-12 stundas ir lidmašīna, un es sakotu, viss man šīs sāpes nav atgriezušās, tas ir fantastiski, tātad es esmu ticis vaļā, vismaz tā, no ceļa sāpēm. Otrs bija tāds fantastisks moments, kad kaut kādā brīdī, laikam bija jau kaut kāds pagājis mēnesis pēc kursa, pēkšņi tu no rīta piecelies, un tu jūti tādu vieglu. Tā sajūta bija tā, cilvēki ķermenis, man jau bija palicis tāds, nu, tur vēnām pierodni, jo viņi bija tāds sāguris, plastiks no rīta, lai varētu piecelties, vajadzēja sev to kaut kā sakustināt un tā tā. Un pēkšņi tādu vieglu, kā jaunībā, kā bērnībā, tu var pielikt no kulca. Un tas bija vēl, un es teicu, tas tiešām ir kā solis kādus 20 gadus atpakaļ. Tas bija viens tālāk, ka parādījās ar to enerģiju. Es tagad varu lielīties, ka es neatceros, ka es, piemēram, 40 gados to varu izdarīt. Es šobrīd, piemēram, hobiju pēc kāpju mājās uz dzīvokli, 4. stāvu pa trim pakāpieniem. Lēšu projektā ir tā, ka katrs lēdiens ir tiem pakāpieni, kādreiz trīs solīši, un es mazliet uz dzīvokli. Es nezinu, bērnībā man kaut kā, kādreiz pasportojot tā varēja likt, bet tagad tā kā hobiju pēc uzskrien. Tāds parādās. Tad parādās vēlme kaut ko, enerģija parādās vēlme kaut ko darīt. Viens no laikam dulākiem, ko es tagad izdarījis, ir šonadēļ uzkāpu uz mača, precīzāk un motorolē, ko apmēram pēdējo reizi bija darījis kaut kādus gadus 40 atpakaļ labprātīgi sēdies pie stūras un braucis ar tādu daļu. Un izrādās tīri forši. Tālāk, ko vēl varēja pamanīt, tā. Es gāju vingrot, lai galvēku tizlis nepalikt, un es sēdošu darbs. Es ikot brītņiem aiziet pavingrot, un ejot vingrot, man kādreiz bija tā cilvējot rociņas kaut kādā noteiktā pozīcijā plecos krakšķēja. Krakšķēja sāpīgi. Un faktiski iznāk tā, ka kaut kāds noteikts vingrinājums nevarēja pildīt. Un tagad es aizēju, vēl krakšķi, bet tas vairs nesāp. Jā, skaņa ir, bet sāpes nav, un tas ir vāl, un tas ir patīkā. Tālāk, ko es pamanīju? Man bija kādreiz bija noķērs tādu nagu sēnīti, kāja nagā vienam bija sēnīti, tur mocījos ar tradicionālo medicīnu kaut kādu pusotru gadu. Tā arī līdz galam nepiebeidz, un tie nadziņi it kā skaitījās apārstēt, tas nadziņš, bet tās nebija īsti smuks. Tagad arī pamanu, pēc kaut kādu laikam pieņemšanu trījiem, skatos, man tādi tā bērnam nadziņi tādi rozās, smuki, bet uz rokām, bet uz kājām. Vāl! Un tad atklājums bija pagājušas nedēļa. Vīrieši laikam saprot, kāju īšķi, nagi, normālām šķērītēm nevar nogriezt. Man bija nopirkt speciāls stanziņas. Un pagājušas nedēļa, es pamēģinu griezt kāju nagus ar šķērītēm. Vau, ko mīksti griežu! Nemērcējot neko, un tas man tāds, es saku savā jātāju veselības konsultantam, tas tā normāli. Jā, tev beidzot sāk apasiņot nagi, jā, ķermenis tev. Atjaunos lēnām. Tāds visāds teica. Var, protams, par daudz ko stāstīt, bet droši vien es vēl gribētu pieminēt to, ka ar Bileroni es pamēģināšu savu tēvu, viņam ir 93. Un YouTube var redzēt nostrādē. Neskatoties uz to, ka viņš nedzēja ūdeni, praktiski, tur bija citi blakus efekti, ko mēs novērsām. Bet viņam arī nostrādā. Līdz ar to var teikt, ka kā Bilerons, kā produkts, viņš tiešām laikam ir visiem vecumiem. Varētu gadīties, ka dažiem nenostrādā, jo tāpēc, ka ir vajadzīgs ūdens, bet izrādās, ka ir arī kam nostrādā. Tālāk, ja vēl kaut ko var pieminēt, mums Jānis ir
Es arī ejot pirmā programma ar kola vārdu, es kolosāli pazaudēju svaru. Bet tad man atgriezās vecie niķi un es sāku vakaros virināt lēdzus, kad nedaru to. Tad svars atgriezīsies. Jā, nu katrā ziņā tas ir tāds ieradums, nu kā es plānoju tikt vaļā. Oi, var stāstīt diezgan daudz ko. Stāstīt tā par hormoniem, kas tā, kaut ko tu vīriešu lekcijā. Nu jā, nu tad kad sāk dzert koreļus, tad tu no rītiem arvien biežāk pamani, ka tev testosterons pamostās. Ja tie, kas ir klausījušies lekciju par hormoniem, jā, tie, kas ir klausījušies lekciju par hormoniem, tā ir par ko iet runa. Nu tas arī tāds, tāda lieta, ko, nu jā, es jūtu, ka tas strādā korelt, ka tas tev atgriež kaut kur jau nu, no tiem 60 attāliem un atgriež tenīs 40 gados, kas ir tāds patīkams laiks. Bet tas, ko no tā visa es jums gribētu teikt, ka noteikti uzticieties savam veselības trenerim, jo dažreiz, nu būs tādi jautājumi, nu tu aizēji līdz labierīcībām, jā, un pēc tam stāst, jā, bija tāda krāsa, tāda smaža un tā. Izrādās, ka viņam tas ir svarīgi, ja, tāpēc, ka tad tev notiek tas vai tas vai tas, jā. Nu, mēs tā smējamies, jā, bet, nu, tad īpaši, nu, tu viņam uzticies tā kā daktarim, jā. Un vēl ir noteikti, ko es novēlu visiem šo lecienu piedzīvot, jā, ka tu vari vismaz tos 20 gadus atlikt atpakaļ, un tad tu novērtē to savu veselību, jo, nu, tad, kad tev viņi ir, tu tā nesaprot. Nu, tu nesaprot, ka pēc gadiem 20 būs krietni sliktāk, ja tu dzīvos tā, kā tu dzīvo. Bet tad, kad tu esi bijis gan tur, gan šeit, tad tu saproti to vērtību un viņi gribās noturēt. Nu jā, un prāts laikam un ķermenis un mūsu dvēseli ir vienots vesels, un ja mēs spējam pacelt savu ķermeni, tad vispārreiz arī būs augšā. Paldies jums visiem!